Agri no rīta četri brīvprātīgie sēžas kajakos, lai nevis baudītu izbraucienu pa Tartaku upi, bet gan attīrītu to no koku kritelām un atkritumiem. Kad divi ļoti lieli sagāzumi tur, tā upe ir faktiski nosprostota. Un upe, šo upi varēs izmantot jebkurš ūdens tūrists atkal. Bet šis ir ikgadējs darbs, jo nu katru gadu bebri, vētras un viss kaut kas. Interesanti, dinamiski, ļoti patīk pie brīvas dabas. Kas te var nepatīk? Daba forša, saulītes, spīt, ūdentiņš, čalo. Sava veida ne tikai sports, bet arī tāda kā atpūta gan ārēji, gan iekšēji. Tartaku upe pavisam ir 18 km gara, atrodas Prēri un Augšdaugavas novados. Šoreiz attīrīšanā izvēlēts sūrākais upes posms 2 km garumā ar vairākiem sanesumiem un sagāzumiem. Koku zāģējot nespēlē tie klasiskie trīs spēki, kā tas notiek virs zemes, kas ir vējš, tur teiksim, koka kaut kāds sagāzums. Šeit arī strauma daudz ko spēlē. Strauma to koku spiež, var sabojāt zāģi, var noslīcināt zāģi, var pats traumēties un atklāt sakot, nu, šeit mēs pieejam ļoti uzmanīgi, jo koku zāģēt upē daudz bīstamāk nekā koku zāģēt uz zemes, teiksim, mežā. Talkas dalībnieki atzīst, ka darbs ir ļoti laikietilpīgs un pieprasa lielus resursus, taču tas sagādā gandarījumu par paveikto. Turklāt pēdējos gadus novērots, ka ūdens tilpnes kļūst mazāk piesārņotas. Kaut arī pēdējos gados var redzēt, ka situācija ir uzlabosies. Noteikti tas viens ir depozīta sistēma, kas ieviesta. Otrs tomēr var redzēt, ka arī tā cilvēku kultūra vispār izpratne par dabu, par ekoloģiju uzlabojas. Tas savus augļus nesmu, kas tiek gadiem ilgi darīts. Nu, mēs jau tas trešo gadu strādājam, tad uz koku paliek aizvien mazāk. Pibrimzēt. Upe ir tīrāka. Viņš ar to braucamāk. Nepieciešams mazliet sakārtot to vidi, jo mūsdienās mēs redzam daudz plastika arī pasaulē. Un mēs te pat tādās mazās nomaļās upītēs redzam, ka nu, piesārņojums tomēr eksistē. Un ja ne mēs, tad nu, kas cits to darīs? Ūdens tūrisma entuziasti plāno turpināt iesākto arī citās reģionu upēs. Ja laikapstākļi būs labvēlīgi, kā nākamās Daugavpils apkārtnē par talkošanas vietām varētu kļūt Laucesas un Dubnas upes. Marta Puzāka, Vitālijs Dudarenoks, Latgales regionālā televīzija.